Gūstot jaunas zināšanas un daloties pieredzē, Madona aizvadīta divu dienu mācību sesija, kopā pulcējot 40 muzeja pedagogus no visas Latvijas. Iespaidu ir ļoti bagātīgi, kā īsta augusta puķu buķete, ļoti krāsaini, ļoti piesātināti. Visu gadu katrs strādājam un dodam, veidojam jaunas programmas, vadam daudzas grupas. Un ir kaut kādā brīdī tas brīdis, kad tu esi tā, ka tukša švamme, kad vajag to slapjumu uzpildīties. Un tad šis ir tas sulīgums, ko tu sadzeries, un tad tu vari gadu atkal dot. Vienkārši fantastiski. Es esmu trešo reizi nedarbnīcā, katru reizi esmu ļoti priecīga. Tā kopā būšana, pieredzes apmaiņa, kaut kādas jaunas idejas iedevas. Un tāds restarts, jā, tagad īpaši, kad nāk septembris, un viņi būs skolnieki un būs ar pilnu jaudu jāuzņem grupas, ka tu vari pats arī savā trauciņā iepildīt kaut ko. Un jaunas zināšanas, viss ļoti iedvesmojoši. Arī tajās oficiālajās lekcijās tu klausies, jā, varbūt ne visu var atcerēties, bet ir kaut kas, ka tev pēkšņi kaut kas smadzenēs ieslēdzas un to šitas man der, šito es varu tur tādā un tādā veidā. Vakarēns arī man uzreiz bija tāds, šī metodas, viņu tieši tā nevaru, bet es viņu varbūt varu tā un tā tēma man derētu. Tā kā šogad par tikšanās vietu izvēlēta Madona, tad likumsakarīgi, ka sesijas pirmā diena tika veltīta Madonas muzeja izglītojošajai programmai par pilsētbūvniecību. Mēs zinām, ka Madona ir zaļa, mēs zinām, ka Madonā ir šis brīnišķīgais reljefs, kas mums piedod to brīnišķīgo sajūtu un skaistumu varbūt tieši vasarā. Un tad ir tas nākamais jautājums, kā mēs par to varam runāt ar apmeklētājiem, ar skolēniem. Un tad būtībā ir iedot tādus pāris varbūt punktiņus, kam var pievērst uzmanību jebkurš muzeja pedagogs, jebkurā vietā, tātad skatīties to, kas ir pilsēta būvniecība kā tāda, kā pilsētas apbūvi pagriezt varbūt atšķirīgi, interesantāk, savādāk, nevis kā vienkārši ēka, bet pievienojam dažādas detaļas vai metodes, kā mēs skatāmies uz apkārtējo vidi. Līdz tagus lekcijām, diskusijām un radošajām darbnīcām arī neformālas sarunas un iespēja iepazīt pilsētu turistacīm. Tā ir arī mums tāda tradīcija jau šajos 4 gados kopš notiek nedarbnīcas. Pirmajā vakarā mēs satiekamies arī mazliet tādā neformālākā gaisotnē, iepazīstam attiecīgo vietu, šoreiz Madonu, arī nakts stundās, kur mēs iepazināmies ar izgaismotajiem pilsētas objektiem. Mums bija tā iespēja arī viesoties ģimenes uzņēmumā Domu pietura, kas ir tiešām ļoti iespaidīgs Madonas tradīcijas un arī vietējo prasmju tālāk nodošanas stāsts, un arī no šādiem te stāstiem noteikti muzeja pedagogi var mācīties un iedvesmoties. Mēs arī viesojāmies Casvainas pilī, kas varbūt tādos muzeju profesionālos terminos nav muzejs, bet tieši tāpat tā ir mantojuma saglabāšanas un popularizēšanas vieta. Un arī tur kolēģi strādā varbūt ar līdzīgām metodēm, ar līdzīgiem mērķiem kā muzejos. Un arī šādus objektus ir svarīgi redzēt, jo tās muzeja robežas jau ir ļoti plūstošas. Un kolēģi prasa, kā jūs to, un mēs atkal šitā. Un tas ir ļoti vērtīgi, jo tev pašam tajā savā vietā liekas, ka tu tur varbūt zini, vai arī kaut kādas tas rutīnas problēmas, ar kurām tu netiec galā. Un tad tu dzirdi, ka citiem arī ir tā, vai citi to ir atrisinājuši šitā, vai varbūt tev liekas, ka tev ir labs risinājums. Bet paklausies, ka kādam ir vēl labāks risinājums, un saprot, es varētu arī tā, un tas ir vērtīgi, jā. Madona ir fantastiska, zinu, kur nākamgad es ģimeni. Ļoti, ļoti skaisti. Viena no lektoriem stāstīja par to, kā mēs varam izmantot ilgtspējas aplikumu, skatoties kādas vidas attīstībā. Un bija ļoti laba frāze no Unas Sedulnieces, kas teica, šobrīd muzejnieki ir tie, kas silda arī Madonas ekonomiku. Jo šī ir vieta, kur viņi atbrauc izglītoties, bet tāpat laikā viņi te nakšņo, viņi izmanto vietējā ēdinātāja pakalpojumus, viņi iepazīst vietējos turismu objektus. Un pēc tam aizbraucot uz māju, viņi atradīs atkal citus cilvēkus. Tā kā Madona noteikti iegūst no tā, ka mēs parādām sevi no cita skatu punkta un parādām kā ļoti skaistu vietu, kā ļoti saistošu vietu, kur galvenā uzmanība tiek likta uz stāstu un uz vidi. Šī gada sesija ir izskanējusi ar pārliecību, ka muzeja pedagogi tiksies arī nākamgad. Taču kur? Tas vēl netiek atklāts. Ramons Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.